Izrādās ar lelēm mēdz spēlēties ne tikai mazas meitenes, bet arī pieauguši cilvēki. Ar īpašu izstādi tikai pieaugušajiem Paradīzes sābols tiek atklāta izstāde, kurā galvenās varonas ir lelas ar nedaudz pikantu un māksliniecisku piesitienu. Mēģinot laust sabiedrības stereotipus par lelēm, kā tikai bērnības rotaļu aksesuāriem, mākslinieki no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Krievijas apvienojušies pierādīt, ka leļu radīšana ir oriģināls, radošs un īpaši lietišķās mākslas veids. Laikam jau sirsniņu svētki ietekmē izstādes personāžu stils bija tematiski veltīts Paradīzes dārziem ītniekiem. Leļu gatavotājam nepieciešams zināšanas kā tēlniecībā tā rokdarbos tērpu modelēšanā un šūšanā, kā arī, protams, milzu pacietību radot izvēlēto tēlu teju mēnešu garumā. Interesanti, ka izstādē piedāvāto tēlu autors ir tieši sievietes. Man ļoti patīk tas apģērba gabals, ko sauc pa gulfiku. Skatoties tērpu vēsturi, atklāju, kad Henrijs sastotais. Ja nemaldos, viņš ļoti ar sevi lepojās, viņam bija 8 sievas. Viņš to savu varenību gribēja izrādīt, viņš ieviesa šo te apģērbu elementu. Katrai lelē ir sava seja, raksturs un enerģija. Zinātāji apgalvo, ka lelas dzīvo savu dzīvi un bieži vien to veidošanas laikā rodas sajūta, ka tēls pats nosaka māksliniecei kādi vaibsti un raksturs jāizceļ. Ar šīm lelēm nevar spēlēties. Tās ir vairāk paredzētas kolekcijām, bet nevajag no tām arī baidīties. Ir cilvēki, kas nopērk leli un saprot, ka tā nav paredzēta viņam. Tad viņi to arī atdod. Lelas kā mākslas un interjēra priekšmetus mājās cilvēki pastiprināt sākuši kolekcionēt pagājušā gadsimta 70. Gados. Pateicoties pieprasījumam pēc īpašajiem iemītniekiem, augstā profesionālā līmenī šis mākslas veids attīstījies pēdējos gados tieši Krievijā. Daudz kolekcionāru īpašumā dzīvo arī Irīnas Hriplivais senajā papjēmaršē tehnikā veidotās lelas. Idejas rodas negaidīt, kā apgaismība. Ir tēma, ar ko nevar šķirties ne dienu, ne nakti. Tam tēlam vienkārši tad ir jārodas. Ja ļaujamies fantāzijām pasakai, ka lēlas naktīs mēdz atdzīvoties, būtu ļoti interesanti pavērot, kas pēc apmeklētē aiziešanas notiek Paradīzes dārzā.